Re! Viss ēters ir te! Pirms pāris gadiem Ilmāra Blumberga darba izstāde bija apskatām Liepājas mākslas galerijā Romas dārs, un tad koncertzāles lielais dzintars vadība aicināja Blumberga fondu izstādīt citus pārsvarā lielformāta darbus vēl plašākās telpās. Šoreiz uz Liepāju atvests no 1996. Līdz 2012. Gadam tapušas bildes, kas publikai pēdējo reizi atrādīts pirms krietni ilga laika. Mēs kopā atlasījām darbus tādus arī, kas pēc formātiem ļoti labi iederētos. Piemēram, šī sērija Es nemiršu, kur ir 11 lielformāta darbi tādā kādā sekvencē, kur ļoti labi ir atkāpjoties, paskatīties visus kopā. Ja? Un šeit no šīs telpas to tiešām piedāvā. Bez jau minētā cikla Es nemiršu, uz Liepāju atvest arī darbu cikli Atlantīda, un māksliniekam Voldemāram Irbītem veltītais lietiņš līs sapērt bildītes. Un apmeklētāji acīm pavērs gan smalkas krāsu pārējas, gan ar ogli vilktas līnijas, fotogrāfijas un pat beigtas mušas. Ilmārs Blumbergs ir, varētu teikt, tāds filozofisks, mistisks mākslinieks, kurš strādā ļoti dažādās tehnikās un dažādos žanros un tēmās. Es domāju, ka šī filozofiskā apcere noderīga katram. Un es ceru, ka liepājnieki atsauksies un nāks un skatīsies, jo tas tiešām ir unikāls skatījums, ka tik ārkārtīgi liels mākslinieks, kā Ilmārs Blumbergs, arī tomēr tik reti ir arī redzams. Mākslinieka dēls Ilmārs Blumbergs juniors stāsta, ka tēvam ierasti bijis vienlaiks strādāt pie vairākiem darbiem. Iedvesmai nepieciešamo noskaņu palīdzējis radīt mūzika. Džess vienmēr bijis viņa iemīļotais, kas es tā arī nevaru norādīt tādu konkrētu saikni ar kādu specifisku mūziku tieši ar šiem darbiem, bet nu, tā visam cauri teiksim, vienmēr ir bijusi, man liekas, džesa mūzika visdažādākajos tādos apakšžanros viņa favorīts. Blumberga izstāde trīs cikli apmeklētājiem Liepājā bez maksas būs apskatām līdz aprīļa sākumam. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.